Skota rigdienu, tavu skota rigdienu. Pilnīgi normāli māja, tur ir elektrība, ūdens, gāze, istabas, internets, telefons, kaimiņi. Pilnīgi normāli māja, un pa kaimiņi pat nezinu to, ka tur cilvēki īstenībā zog elektrību, gāzi. Nemaksā par īri, pa miskasti nemaksā. Ienākuši, ievākušies, nevienam par to nav paziņojuši. Dzīvo, izmanto. Kā kļūt par skoteri? Kur tur pasāstīt? Sadrodas vienkārši pēc draugiem dzīvi. Ciemos tu sāku skotot. Es tam domāju, kaut ko zināju par savu kaut ko? Jā, es par skotošanu skuduru daudz zināju, jā, es jau pirms tam gribēju jau kādu laiku apakaļ. Skotošanu ļoti izplatīta gan Anglijā, gan Francijā, gan Spānijā. Pazīstam cilvēku, kas tur skoto. Tas nav nekas tāds jauns. Es zinu, ka cilvēki te pastāstās, draugs apbrauc ciemos. Ko jūs, nu, izstāst, kāds ir īsti tur skotot? Es brīnās lielas autos, kā tas ir iespējams. Es te Rīgā te cīnos no rīta līdz vakaram un ap galas samēlku kopā. Mēs te vienkārši zinu, pusējam. Tad, kad tu ieskat to māju, tā ir tava. Uz to laiku, kaut vienalga, cik tur ilgi tur dzīva, tā ir tava. Tas nozīmē, ka neviens tev nesaka, nedrīkst sienās tur caurumus, nedrīkst to, uz noteikumu kaut kādu. Mums noteikumu nav. Lūks, gribi pielikt plauktu lietas, gribi izkrāsot krāso. Visa māja ir mūsu rīcībā. Mēs varam darīt, ko mēs gribam. Un kā mēs gribam. Cik jūs par esat tik daudz velosipēdu? Man liekas, uz maniem aprēķinēm 7 vai 8. Un man daudz vienā mājā. Laikam liela māja. 7 sistāvs. Žinā, jau ir tu viesistāve un viss kopā. Dzīvojamā istāve. Virtuvu viesas tap dzīvojumā istabu. Vēs mazgātā un traukumā. Vēs mazgātā, jā. Šitā mums ir smēķētā, un arī dārs, un grīls, un viss kaut kas. Un viss vienkārši pavadām laiks, laikā gaisā vairāk. O, skrūve. Cita lieta. Tev nav skrūve? Nē. Nu, kam mums jau ir skrūve? Nē, spinē. Ir uz skrūvi. A kur tev viņas palika? Visam, visiem pa skrūvei. Katram pa skrūvei. Nu, visu. Kas? No sāvienu. Excuse me. Ja? No put this any time day, ok? Please, can you take this down? Ja. Ok? Ja, ok. Help me stop and make a fire down there. Please, I don't want you to make a fire down there. Yeah, I'm okay. Going to report you to the police. No, what's wrong with the fire? It's just a grill. Well, the fire, which it's a bonfire. We can make a fire in this place. No, don't worry. It's lower than the ground. What? Kas? Viņš jau aizbrauc. Kāds kā? Pažarniekiem pateikt. Tu ko te viņi te darīsi, viņš viņš zināt? Es nezinu, nu, ok, noliekam zemā. Kaut kā ir zemā? Man noliekas jūs... Jā. Nosidos tā. Jā. Doj, noti. Thank you. You're welcome. Kaimiņiem šeit dzīvot pensionāri divi. Viņi nezinu, ka jūs skotojat, ne? Nē, nezinu, nē. Es arī noteikti neteiktu domā. Un kā ir ar šo te? Saka, gāze elektrība. To jums, kā jums ir elektrība? Gāze, zinu, brīvu dabūjot vai? Jā. Kā jums izdodāt? Es vēl nevaru teikt. Nē, nevaru teikt. Es par kā domā, ir tukša vētras? Nu kā? Ka viņa tukša? Nu kā, pirmām kārtām. Nekad nav tā, ne, nu parasti nav tā, ka ierāgo, liekas, ka tukšu un tagad nu ies vakarā, tagad mūķēs durvis. Parasti jau, nu, iespējuši lapiņu durvīs vai kaut ko, nu, vai vienkārši vēro kādu laiku, nu, ik pa laikam un iet apstāsts, kā tur izskatās. Un tad iespējuši lapiņu durvīs un skatās, nu, ja viņi būs izskritusi, tad tur kāds tās durvis ir vērs vaļā un gājis.
Un citreiz jau var gadīties, ka cilvēki aizbraukuši varbūt vienkārši atvaļinājumā, kaut kur ceļot, tad tur ir kādu mēnesi. Kā, kā tu māju naskatīji? Nu, neko, es tā vienu dienu pastāgāju. Es... Ar lietu sargu. Sāram ieraudzīju mājā. Absolūti apdzīvot māju. Kur stāv? Kas? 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 Iespraušu papīriņu dūpīs, pārbaudu. Ja kad zivs nedēļas nav, kad valsts tajā. Šis varbūt tās mājas nestāv vienkārši vaļā? Nē, noteikti ne. Saka, tanī brīdī, kad tu taisi vaļā, tas ir tas bīstamākais brīdis. Ja tas... Tāpēc tev ir ātri jātaisa un jānomaina atslēgt. Tiklīdz tu esi nomainījis atslēgt, viss. Tev neko nevar izdarīt. Mm-hmm. Tad ir jāiet uz tiesu, jo tu esi ieskatos. Neviens nav pieķers, ja tev neviens nepieķer tunī brīdī, ka tu to izdari. Būs. Mm-hmm. Viss tik tā, viss kārtībā. Kā es viņā turēs tikā piekšā? Durvīm iegājām iekšā. Jā, negaidīt. Tu brāls manē, es mēģināju iekļūt, ne izdevās. Loku iekļūt. Mēs pa durvīm pielietojām nelielu spēku. Spēku, tad šis mens. Ja tiek ar vienu iekļūt, tad viņi ir. A, klāvi, bet kāds tev jūt? Kā aizturēs tev lielu lauvas? Novījies pirmo reizi, ka man liekas, es noziedznieks. Jo ir arī noziedznieks, katrs jau noziedznieks. Aha. Kas to darīja, viņi pieķer, viņi var ielikt uz 9 mēnešiem. A kur šī robeža starp to, ka tas ir noziedznieks un kad tas ir legāli? Nu, skaitās oficiāli, teiksim, tu, ja tu prasa, ko tu šeit dari tajā mājā, tad tu parasti atbildi, tad tas atrec neapdzīvot platību, neizmantot, tas izmantojas viņu. Apmestos, cik tu esi bezpajumtnieks, it kā. Nedrīkst tev redzēt, ka tu lauz vaļā kaut ko, jo tu drīkst atrast neapdzīvot platību. Ja tu kaut ko lauz vaļā, tu esi noziedznieks, tev var arestēt un atturēt apcietinājumā 9 mēnešus. Nu, ja atnāk īpašnieks, vai kas, vai kāds pārvaldnieks, kas par to māju. Viņš ir atbildīgs. Jā. Viņš tā vienkārši nevar tā, ka tīsnes tādā viņa jāiet uz tiesu. Aha. Ar tiesas lēmumu tikai tad tev var. Un redz, iepriekšējā mājā mēs... Mēs trešā dienā atnāca jau pārvaldnieks, bet mēs pēc gadu nodzīvājām. Es trīs tiesām bijām. Taisnum kafeīt. Tu varētu rokas taisīt. Rokas taisīt. Nē, tu varētu rokas taisīt, mēs ar Filipu varētu pusdienas taisīt. Vakarā barčiku atvērt. Vakarā tāda cena lukturiski ir nākā. Kā šeit jūs pārējums? Šita mēs braucam skipā. Kas ir skips? Skips tas ir lielveikala pārprodukcija. Ah, un viņi liek ārā? Jā, viņi liek ārā šitos te produktus visādus. Nu, tas ir termīns. Jā. Šo nedēļ, tas tam ir termīns, tas produkts. Saldētā. Vienas sakot, te veikals izlaik savus pārīt putus, kas viņiem... Jā, kas it kā skaitās, ka viņiem ir derīguma termiņš beidzās. Nu... Jā, a kāds šitam ir derīguma termiņš? Šitam ir... Jā, kur viņi ir? 11. jūlijas aizvakardiena. Jā. Šokolādes pudiņš, visi iepakojums ir ciet, aizvakar dienas datums. Tā apskatās, kas tur varētu būt iekšā, padomā. Man liekas, tas normāls derīgs. Un ko var atrast, ko jums ir šajā skipā? Viss kaut ko. Visu. Maizi, dārzeņus, gaļu, salātus.
Viss. Ir lielo apgaļu, viss gaļu, visā. Reku viss gaļu. Un kā ir tiem derīgum termiņiem? Ir tādi, kuri, piemēram, ir ātrāk izmestāri, kuriem nav beidzies derīgum termiņiem? Jā, ir tādi. Ir tādi arī, ka es tā paskatos, es domāju, kas tur nezinu, vai viņš stāvēs siltamā būtu, nu, kaut kā nepareizi uzglūt. Viss iepakojums ciet, skatās derīguma termiņš kādu nedēļu. To derīgs, jā, pilnīgi štādi. Tas rikstiņš šiem. Bet vispār parasti met tā ārā, nu, tas ir, nu, ar vakardienas tādās. Viss ir iepakojumā, celofānā, mūdzienās noteikti, trauciņos, maisiņos, izņem ārā, tīrs blokādes. Bez piemaisījumiem. Kā ir mums ar mēbulēm, elektronikas uz mājas? Kā jūs to dabūjat? Es uz ielām atrodos. Uz ielām? Jā. Cilvēki nopirk savu jaunu dīvānu, veco nolika ārā. Mēs ejam garām, paņemam. A, kāda stāvu viņš ir? Ļoti labas lietas visāds. Jo dzīves līmenis ir daudz augstāk. Cilvēki pērk jaunas mēbeles katru gadu. Elektroniku, dators vecos izmet, atskaņotājs, trauks, servīzes, krūzītes, takšiņas, grāmatas, kompaktdisks, viss izliek ārā. Tu visu var paņemt. Kā tad atrodas? Nu, mēs netīšām, tu ej, un tu iedaug, o, man vajag. Ej kaut kur mājās no kaut kurienes, vai ej uz kaut kurien, ej pie draugi, ej no darba nāc, ej pastaigāties, stāv kaut kur, tu to paņem. Nav tā, ka tu izēji un katru dienu sēci nokrauc, tur ar mikrofoniem, monitoriem, ar kurpēm un somām. Jaunākās sezonas dēmēm. Tikai brīžiem atrod kaut ko, tur iztaigāt visu skājas, iztaigāt visu dienu, tur atradīsi 5 Marlboro čoņas. Visā tās mans, kas ir jūsu mājā, tās ir ilgi laikā vākts. Es vienkārši atradušās. Viņš ir atradušās un paņēmis. Lai gaidā nevis tā uzreiz. Jā. Nu šitāds, te redz, mums ir gūvus šodien. Eju! Atreiz gūvus. Jā. Samet. Kājas. Jo tur bijis lēts kājas. Kājas. A kā mēs tālāk? Tagad mēs kaut tās uzdomāsim. Mums viņu vajag izlaist. Kad? Kāds garumā ir? Viņu vajadzēja pa logu to tiek. Logs jāskrūvē no sākuma. Nekad netiek telefonu. Vienā kaut kādu apkotpazot atbildētāju. Fui! Kur tu tev pats palikus? Man ir vērnedrīgi, vecs. Dabūj, atbildēt. Vecs tas treniņvīgs! Agulvīgi!
tā kā vēl uz ēpes, iet pa ielu. Jā, tajā maisē nav nekāds kašķirt mīs, ir tikai ēpes. A tie ir kaut kāds speciāli mais, ko jūs lai kārā, jā? Parasti zīmīt virsū, tas ir šķirt atpētums šķirošanas mais. Nu kā, jūs viņus atrodat tās drēbes, interesantākās vienas mājās un paši uzsēstat kaut kādu interesantu zīmēm, jā? Un kā tos zīmējums jūs dabūjat virsū? Spēcot, šeit, tāpēc, ka tev ir divas laikas, bet Latvijā to nedarīt, tev būtu jāstrādā. Ā. Es vienkārši... es zinu priekš sevis, ko es daru. Savā brīvajā laikā es kaut kā... ierakstu sajūtas vai neko man sniedz vide, kur es atrodos, kur es... ar ko es nodarbojos. Ko tu dari, kad tu neko nedari? Nav neko, ko jāmaksā. Dzīvo, tad sarku ar kuldam. Man patīk? Un atpūsties. A piekrētās darbs rutīm un kas? Jā. Tas vēl tas, ka galīgi švakars tā nevar izvilkt. A to nauda? Nu jā, kaut kā visu laiku pa imas likā. Protams, dzīves iet apmierina, ne? Protams, neko slāvāk. Bet tomēr... Mēs plānojam uz Spāniju, uz Franciju. Es tev tur varētu skotot arī, ja? Jā. Vāc, es aizdāju. Siltāks cilvēku laikmā. Šeit ir vieglāk realizēt savu to sapņus, kā dzīvot. Pienšiņi. Jā. Bet kā? Kāpēc? Te ir lielāka iespēja realizēt. Kāpēc? Kas ir piena? Kas tu vēl izdarīt? Nu, skrādzi Latvijā. Tu nevar tādu māju dabūt. Vai mēs visi draugi kopā dzīvi? Nav tikpat kā iespējams. Ja vien no to miljardas naudas, tad... Nu, šeit tas ir ļoti, ļoti reāli iespējams.